Labi. Aiziet. Labvakar jūs mājās. Šodien ir 1. aprīlis. Un šodien mūsu raidījumā jūs redzēsiet, bet varbūt arī neredzēsiet. Tā. Labi, to es pieteicu. Bet man vajadzēja pateikt, ko redzēsiet. Tā. Tā, labi. Labvakar jūs mājās. Šodien ir 1. aprīlis. Un šodien mēs savā raidījumā jums parādīsim un varbūt neparādīsim. Šodien daudz smējās, bet varbūt arī daudz nesmējās. Varbūt jūs šodien skatīsieties televizoru, bet varbūt jūs skatīsieties kādreiz mūsu atkārtojumā. Bet varbūt jūs arī skatīsieties internetā. Bet varbūt jūs vispār mūsu neskatīsieties. Tāls televīzijā ir jaunums. Šodien saņēmām jaunu automašīnu. Es pie viņas atrodos. Turpmāk jūs mūs redzēsiet, pārvietojamies ar šo automašīnu. Labdien! Es redzēšu no... Televīzijā savā laikā es jūs nevaru ciest! Nē, tas bija speciāli, bet no to palīdams palāja 1. aprīlī. Nu, kāpēc tam izkļēsim šārā? Sušķiņās mūkā. Vēl ir! Nu, man izdāk, kādi ir ko 1. aprīlī pēc tam rādīt. Pēc tam rādīsim. Kuklīts iedrēs. Jā. Kas tur bija? Tā, okei. Bilde būs laba? Ir laba. Būs laba, jā? Ok. Ko jūs gribat? Nav labi. Nav labi. Būs labi. Varētu? Būs labi. Kas bija to, ko arī lasīs? Jā. Sāc jautāt, kamēr man Jā. Nē, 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 es zinu, ka tā ar kameru flitēt nedrīkst. Man patīk! Bet nu tad parunās viens. Tad pa... Mēs tev teicu, ka tu sakāsi. Vai ne? Ja es misējos, tad tu to griez ārā. Es... Tu to griez. Es pagriezīšu. Tā kā vajadzēs. Lietas man pareizā rakursa. Ir pasākums pensionāriem Mātiņrozei. Viņi aicinājuši savus draugus no Dundagas biedrību. Nezinu vairs. Kā jūs biedrības savus? Mierīgi vēlreiz. Mēs varam apēst. Viņi ir Dundas tiekies. Nezinu jūsu slubiņa vārdu. Cerībā! Kā es to varu aizmirst? Es jūs Principā, tā ir, es jau pārnervozējos uz gaidu. Jā, jā, jā. Man no vakar viens jau droši. Nē, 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 es šodien sāku, ka man būs pie darbu. Un gan skolā, gan mājās. Ejam citur. Gan skolā, gan mājās. Ejam citur. Perfekt! Sveiki! Nē, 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 nē. Nē? Nevienu? Nē. Vēlreiz par to aiti. Kā, nu kā? Es zinu, ka prieš, kas ir tas aiti vai lampa? Kādi varianti? Ko? Jā. Ai. Ai, labi. Kas šeit ir pa pasākumu varat nejautāt? Es nezinu. Nu, labi. Nejautāsim. Drošības diena šeit ir. Jā. Nu? Nē, vēl tā. Ir? Man jāstās šeit, vai ne? Jā, jā, jā. Pagad. Elpas, laiga. Ē, varbūt man jānomazgā, ne? Nē, nē, vēl tā. Baigi tā. Perfekt!
Petersonkungs. Jāņonkuls. Es no 20 gadiem jau esmu Jāņonkuls, tāpēc, ka tad bija filma Jāņonkuls piktojās. Tad, kad viņi beigs šo skolu, tad viņi būs beiguši profesionālās izglītības kompetences centru. Kā tu jūties šodien? Čau, mamu! Kā tu šodien jūties? Un Valdemārpils drošības diena. Mēs šorīt no rīta bijām grāmatas lasīt. Šodien pēc vecas ģimenes tradīcijas es norāvu kalendāru lapiņu un izlasīju, kas uz tās ir rakstīts. Un te bija tāda vārda. Pensionārs ir cilvēks, kurš ir iedomājies, ka 7 reizes nedēļā dosies makšķerēt. Bet patiesībā 3 reizes dienā mazgāt raugus. Perfekt! Kāds šodien svētkos noskaņojums? Es nesapratīšu. Labs jums ir nav pirms laika. Mums ir grābekļi. Lāpstu vietā, jo mēs īstenībā domājam, ka mēs sakārtosim pēc tam vairāk, nekā mēs vēl taisīsim bēdi. Tad būs pabeigt ūdens saimniecībā ar tiem grābakļiem grābciet naudu. To jūs teicāt. Man patīk! Pagaidz, skatos pareizi, skatos pareizi. Nu? No kuras televīzijas tu esi? Tāls televīzija. Tas tepat ir. Mēs svinam man drauga Gunāra vecpuša bāli. Un čīsnībā nemaz man nav draugs. Bet nu... Ā, viņam bālē. Viņam ir. Ar, jā. Sen strādā televīzijā. Lasies. Tur to viss ir? Ei, bet tā kā Francijā, divi zaķi blakus un džeks pa vidu, normāli, ne? Nē, ideāli. No. Nu tad stāstiet, kā ceļi ir pārziemojuši. Okay. Mikrofons. Ā, modernais. Ei, šitāds, te? Nu jā? Nu jā? Nu va. Darām tā, tad, kad es esmu gatavs, tad tu griezi, ja? Tad es teiktu. Nu, tad tu to nabsaiti, šitā, te tādi, kaut kas nabsaiti, esot kaut kas sarkans un tievs. Ja rēķin, ka man ir 6 maz bērni, tad es ar visām beibēm paturēju ritīkā ilgi. Vai jūs bijāt uz vēlēšanām? Jā, es biju, bet man nav laika. Labi, labi. Talsu novada muzejā tika atklāta Agra Dzilnas personalizāta personalizācija. Kas šodien par dienu? Skaties uz mani. Kas šodien par dienu? Šodien ir
2015. gada 14. marta. Ar ko tas ir īpaši? Ka viņš seko pēc 13. marta piekdienas, un mēs esam dzīvi. Vajag sarežģītie jautājumi būs, ne? Jā. Ah, tad ir labi. Aizvadītajā gadā? Aizvadītajā gadā? Jā! Kurā mežā mēs šobrīd atrodamies, kur tiek izvēlēta egla? Mēs atrodamies Laidzes pagasta. Nē, pasaka. Sākam no jauna. Laidzes pagasta mežā, jā? Laidzes pagasta. Bet nē, valsts, Latvijas valsts meža. Nē, kā pareizi teikt? Nē, bet Latvija, nu? To es aizskatrā pateikšu. Laidzes pagasta zemnieks, nu, zemes meža īpašnieki jaunprauli. Meža īpašums jaunprauli. A mēs privātajos varam tā? Pankūkas! Stāsti, tev ir mats pie mikrofona. Es ļoti atvainojos, tas ir spalvas suņi. Kristas spalvas. Tas ir Kristas spalvas. Tāpēc gatavu? Ir labi. Tagad vēl vien. Devai vēl vien. Labi, viņš ir pat modelis. Tas bija labi? Jā. Mēs viņu deldējām jau pusotru stundu. Tu skaties. Forši! Piek! Šito labi noķēja. Forši! Piek! Šām arī tikt finālā bija slīdz grūti. Esiet sveicināti nedēļas pēdējā darba dienā. Šodien pavasars kaut kur paslēpies, bet cerams, es nevaru parunāt, man balss ieciet. Jāņos nedrīkst. Jāņos nedrīkst čūskas pieminēt. Pareizi jau bija Jāņos nedrīkst. Jāņos nedrīkst čūskas pieminēt. Sievis, ko tu ņirns? Kā jūs sauc? Kā sauc? Vārdiņā. Vārdiņā. Kāds jums ir vārdiņš? Zintis. Un no Talsiem? Vai kaut kur esi iebraucis? Pagas. Perfekt! Nu, kas jums jautājums? Nāk, tagad parādi leipjāt. Jūs devējam. Jā, tu kā grūti runāt, to nevar filmēt. Grūti runāt par šo tēmu. Labi, čau. Tā kā mani viesacis īstenībā tās televīzija tikai iepastīt. Internetā. Tāpēc jau ir internets. Mani sauc Inga Kadiķa Skadiņa, un es ļoti labprāt skatos Talsu televīziju. Man sauc Ārturs Skudrak, un es skatos Talsu televīziju. Perfekt! Viņi bija īstajā vietā. Ejam. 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 Ejam.